Sveiki, mani sauc Agris, esmu no uzņēmuma VMF Latvija, projektu vadītājs. Jaunāko tehnoloģiju izmantošana nozīmē kaut kādu procesu automatizāciju. Kokmateriālu grupēdu uzmērīšanā tas nozīmē grēdu vai kraukņu fotografēšanu vai skenēšanu, izmantojot dažādus mobilus vai stacionārus rīkus, tādējādi iegūstot attēlus, 3D modeļus, kurus tālāk apstrādājot pusautomātiski, automātiski iegūst tilpumu un arī kvalitātes vērtējumu. Šodien veiksim ieskatu divos tiepat Latvijā attīstītos rīkos, kas ir mobilais fotoveb un koksnes plūsmas datu centra attīstītais stacionāris rīks KPDC Frame. Izmantojot mobilo fotovebu, kokadēs tiek fotografēts ar mobilās aplikācijas un references mērkoka palīdzību, tiek iegūti attēli, nosūtīti uz web sistēmu, kur pusautomātiski automātiski notiek tilpuma un kvalitātes komponentes noteikšana. Fotografēšanu veids kokadēja sānu plaknē un arī no galu plaknēm. Kopējais process aizņem kādas nevairāk par 3 minūtēm. Dati un fotografijas no mobilā fotoveba ir redzami attiecīgi mobilā fotoveba web sistēmā. Šeit redzam gan pavadzīmes, gan kravas attēli, kuras attiecīgi var apstrādāt, noteikt dimensijas, novērtēt kvalitāti un galā iegūt testēšanas pārskatu. Tā ir stacionāra ierīce, uzmērīšanas rāmis un tā darbības princips ir pavisam vienkāršs. Kokudējs vai šķeldes mašīna ierodas piegādes vietā, sagaida Luxfors zaļo signālu, lēnām izbrauc cauri rāmim, kameras veic ierakstīšanu, uzņem attēlus, uzģenerē 3D punktu mākoni. Attiecīgi no šī 3D punktu mākoņa mēs iegūstam mērījumu un kvalitātes vērtējumu. Tātad tagad sistēmā ir pieejams mūsu uzmērītais kokadējs. Šeit ir redzams viņa 3D modelis, kurā attiecīgi var veikt mērījumus visās trīs dimensijās, aprēķināt tilpumu, pieejami kokadēja attēli, attiecīgi no attēliem var noteikt kvalitāti. Frames paredzēts jau lielākam apjomam, tas ir daudzi tūkstoši kubikmetri. Fotoveps ir paredzēts vairāk mazām piegādes vietām vai individuāliem lietotājiem, kuriem tas piegādes apjoms nav tik milzīgs, jo tur tomēr cilvēki iesaiste. Automatizētais stacionārais frames paredz to cilvēku iesaisti samazināt līdz minimumam.